Sveiki! Pēc tam melu straumēm, kas pirms dažām dienām plūda no Latvijas augstāko valstu militāru amatpersonu mutes saistībā ar Latvijas teritorijā neskā pagadījušos un neskā nokritušo miermīlīgo Krievijas kaujas dronu, šodien aizsardzības ministra izstrādājuma sabotiera un Kremļa ietekmes aģenta Andra Sprūda vadītais aizsardzības resors nolēma rehabilitēties un revanšēties. Un izgāzās un apkaunoja sevi vēl vairāk, ja tas vispār iespējams. Un tā tad tika paziņots, ka, lūk, mūsu varonīgie un profesionālie gaisa spēki, kuru ākstīgo komandieri jūs pirms dažām dienām varējāt redzēt aizsardzības ministrijas brīfingā, ir ļoti saulēcīgi pamanījuši, monitorējuši un detektējuši, izsakoties Andra Sprūda vārdiem, nezināmu lidojošu objektu pie Latvijas gaisa telpas, pēc kā nekavējoties no Lielvārdes lidostas lidlauka ir pacelti gaisā sabiedroto iznīcinātāji, kas ir šurpa tur pakursējuši, bet neko kaitīgu nav manījuši. Jau pēc tam aizsardzības ministra izstrādājumam Sprūdam nācās atzīt, ka visas detektēšanas, figurēšanas, jandalēšanas, ingranizēšanas rezultātā ir konstatēts, ka tas tomēr nav bijis kaitīgs objekts, bet vienkārši putnu bars. Un Mangāna koalīcijas premjerieva Evika Siliņa neizmantoja iespēju paklusēt un paslavēja mūsu lieliskos bruņotos spēkus, jo labāk redzēt ir būt pārāk modriem nekā nepietiekam modriem. Taču ir viena lieta. Es šodien paspēju pārmīt dažus vārdus ar saviem vienaudžiem, kas godīgi atdienēja savu laiku padomju armijā pretgaisa spēkos. Un viņi visi kā viens smējās vēdaru turēdami, klausoties aizsardzības ministra izstrādājuma Sprūda versiju, proti par to, ka ir pamanīts objekts, kas ir izrādījies putnu bars. Viņi visi kā viens, liekot roku uz sirds, teica vienu un to pašu. Ja viņi ar salīdzinoši antīkajām un aizvēsturiskajām, parēķiniet paši, tas bija pirms tātad 80. Gadu beigas, 35 gadi. Tātad, ja viņi ar savām antīkajām pretgaisa aizsardzības ierīcēm un radariem būtu sadomājuši putnu baru noturēt par lidojošu objektu un šai sakarā sacelt trauksmi, nu, kas viņiem, protams, pienākās darīt, ja viņi redz kaut ko aizdomīgi, viņi dabūtu tādas iekšas, nu tādas iekšas, ka to vēl mazbērniem stāstītu. Jo kā viņi visi, kā viens man apliecina, ir jābūt pilnīgam, absolūtam idiotam, lai lidojošu putnu baru, kam ir pietiekami specifisks, tā sacīt, rokraksts, varētu sajaukt ar raķeti, dronu, lidaparātu vai kaut ko tamlīdzīgu. Un no tā viņiem, visiem šiem trim maniem paziņām, ar visu viņu pieredzi PSRS pretgaisa aizsardzības spēkos, visiem kā vienam bija tikai viens skaidrojums. Labākais variants – Andris Sprūds un Nacionālie bruņotie spēki, kuras joprojām komandē padomi karasko produkts Ļeņids Kalniņš atkal melo. Vienkārši, prasti, primitīvi melo. Viņi zina, kā to darīt, viņiem tas nav jāmāca. Nu, gudri melot viņi nemāk, bet melot viņi spēj un to dara daudz, bieži un pie vajadzības. Tas ir labākais variants. Un ir sliktākais. Latvijas tā saucamie gaisa spēki un pretgaisa aizsardzība ir tādā stāvoklī, ka tie ne tikai nespēj dronu notriekt
Un pēc tam viens uz otru rādos ar pirkstiem un saka, va tie tā kā drīzāk varēja, ne šitie varēja, tiem ir kaut kāda aparatūra. Un tad robežsargi saka, jā, mums kaut kāda aparatūra, bet mēs paši nezinām, ko vispār ar viņu var izdarīt, vai vispār ar viņu kaut ko var notriekt vairāk kā ar zirņu bisi. Nu, lūk, tā sliktākā versija ir, ka ne tikai gaisa spēki nespēja neko notriekt, bet viņi arī neko nespēja lāga pamanīt. Viņi kaut ko varbūt uz savām ierīcītēm redz. Bet atšķirībā pat no antīkajiem vintāžas padomju verķiem un to apkalpotājiem, viņi ar saviem modernajiem rīkiem nespēja pateikt, kas tas tāds ir. Kas tas tāds ir, kas tur lido? Lidojoša muca? Cēls ērglis vai zvirbuļa bars? Vai 10 ienaidnieka raķetes. Un tas atkal nozīmē vienu un to pašu. Šī ir vēl viena izpausme tam, kā vienotības vēzis roku rokā ar zilzemniekiem un progresīvajiem iznereļiem, kas ir tā neatņemamas metastāzes, ir saēdis, sagrāvis un iznīcinājis Latvijas valsts pārvaldē, Latvijas valsts aizsardzībā, Latvijas valsts iekšējā un ārējā drošībā, pilnīgi visu. Tas, ka Latvijas tā saucamā pretgaisa aizsardzība nespēja uz savu radaru ekrāniem atšķirt, kas tas tāds aptuveni ir, kas tur lido, ir apkaunojums un vistiešākais drauds. Ikvienam Latvijas iedzīvotājam, kam ir jārēķinās, ka arī tad, kad lidos kaut kas patiešām bīstams ar noteiktu mērķi, visi šie kalņiņši, gaisa spēku komandieri masuļisi, bolīs acis un mēģinās izzīlēt, kas ir tas, ko viņi savos ekrānos redz, ja vispār redz. Un pēc tam, protams, šīs ziņas nonāks pie sabotiera Sprūde, kurš iedarbinās savu detektēšanu, monitorēšanu, analizēšanu, kam sekos līķu skaitīšana, līķu un drupu. Visu labu!